Jau, šodien Maks Fraid garastāvoklis. Es gribēju uztaisīt tīrlistu par Latvijas skateparkiem. Bang! Ziema tur nāk un bla vācipa, un, man liekas, iedomājos, ka man ir kaut kādas domas par skateparkiem, ko es gribu pateikt, padalīties ar jums, parādīt kaut kādus vidžikus, kur tie skateparki ir attēloti, un tā vienkārši salikt tādu, jā, tīrlistu. S ir tā kā God mode, tā kā labākais, ABC ir, ķipa, varam kaut ko nosaukt savādāk. Ķipa, S ir tā kā best shit ever, nice, šis būs ok, šis būs sūds, un šis būs whatever. Karoči. Sāksim, paņemsim vienu skateparkiem, randomā. Oh! Liepājā. Tur skaitoju pats. Man tur patika. Es tur biju vienu reizi bijis. Madram vajadzēja fotku uztaisīt tur. Es Nauris un Madras aizbraucam. Un es paskeitoju. Čip, fine, īstenībā. Tāds, man patīk tāds sūds, čip. Tu vari tā kā kaina ielikt, mazliet oliju, čip, iekšā. Tas liekas fun, es laiku. Tādu priekalu padarīt. Flats, bad, čip. Kur mūsu komandā tā ir sešanā. Tagad viņam ir cits parks, bet es neesmu tur bijis. Nu, hujakflips tur notika, ko es ne uz vienu hujakflipu neesmu bijis. Labi, varbūt, ka nē, cik es esmu dzirdējis, no kas tur notiek. Prieks par čokiem, ka viņi to uztaisīja, protams. Pielikšu viņu uz oku pagaidām. Tas, man liekas, varbūt ir kaut kāds personīgs. Zini, tā kā cilvēki, kuri to uzcēla, viņi tur skaito, tas viņam ir tā kā best shit ever. Tā kā outsiders to atbrauc. Tev ir citas vietas, kur skaitot, tu vienkārši tur uz fucking pusstundu esi bijis, tipa, tu tā kā, I don't know, tipa, kā viss projekts, un tas ir amazing. Un pašam skaitot ikdienā tur, gan jau piespiedu kārtā, jo nav kur vairāk skaitot, ofici skaitot, un ar lielāko prieku. Bet ir ok, ir ok. Labi, next. Ok, Madonna. Madonna skateparks, kuras arī biju ļoti maz. 14. gadā Borcelvē turē, kurā es pilnīgi arī kaut kādā randumā nonācu. Neesmu bijis Borcelvē komandā vai neko, kas tāds vienkārši randumā man uzaicināja. Es biju ar Dāvi, ar Šembergu un ar Grāņu. Kristofers bija maziņš tur. Jānis Dzirnieks filmēja video. Tas bija sek. Jūdris tur bija arī. Bija sek trips. Es tur skēju ļoti slikti. Fakingais Dzirnieks nereāli labi vidžiks taisīja agrāk. Žēl, ka viņš vairs netiek Kristofers. Nereāli daudz vidžiks taisīja. Nereāli cepīgi, ka viņš montēja visu laiku kaut ko pāri un ārci uztaisa, man liekas, un gaumīgi ļoti. Fucking simts reizes labāk nekā es. Bet žēl, ka viņš netaisa. Varētu būt sakai, kur es esmu pilnīgāko trash triku. Fucking Andis Vandziņš. Es ķipa fucking virs kopinga no compliance taisīju legend. Blēds, labi, pa skateparku, fucking, blēd, fuck, man besi tādi skateparki. Un man besi viss šis sūds, vot šitie quarter pipe extension, tas viss man besi. Labi, tāpēc, ka es pats to neskeitoju, ķipa, es pats neskeitoju to visu sūdu, man tā kā, man tas neliekas, ķipa, fun. Fucking bank to ledge, ķipa, tas, kādi fucking flyboxi, besi ārā. Tiešām, tieši tā kā skeitot šito, man nav tā kā vispār kaut kāds excitements. Es tur gan jau atkal tāpat, kā es tur dzīvotu, ofici ietu skeitot katru dienu un atrastu kaut ko, ko es tur varu darīt, bet tā vienkārši, fuck, taču. Tas nav priekš manis. Fine. Labi, whatever. Jā, whatever, whatever, fuck. Man kā cīniskam pilsētniekam, gailim, ķipa, tur atbraukt, kurš skaito īpatnējas lietas, un, protams, ir tā kā, So, jā, next, vēl viens skateparks ārpus Rīgas, Saldus Indārs.
Es neesmu izsekojis tur tam visam timelainam, cik tur ir tie indoor skateparki salduķi. Es esmu bijis divas, cik es atceros. Tas ir viens no viņiem. Un es jums parādīšu, kā viņš izskaties. Tur bija tikai diezgan liels tas, es pat nezinu, kā to nosaukt, fucking, es kaut kādu bowl corner loop shit. Kā tas sūds saucas? Es nezinu. Priekš kam kaut ko tādu celt? Es arī nezinu. Bet čokiem, čokiem cepi, viņi fucking viņi mācīja uzcelt šo. Man pat nekad nepalika no fucking smadzenes kaut ko tādu izdomāt. Tā kā, ko es gribētu uzcelt sev indoram? Bowl, loop, shit, ķipa, figņu, ķipa. Bet cool, nu tā kā iespaidīgi. Es ļoti smuki viņam tur eglīti bija pakarināta un viss tas gaismas. Es neko vispār nezinu par šo. Kā viņi tur visu, ko viņi tur nosponsorēja, kur viņi dabūja to visu naļi, ko tam visu. Es atgāju, ka klūles pilsētnieks atbrauc, tur, ko? Šis sektions bija, ķipa, fun, mini double sets, un tas Aerogaps. Ķipa fun, cik rekurē skater, šovit uztaisīja kickflipu. Andis, protams, tur killing it. Nu, kurš tāds pats? Ko es domāju? Nu, blēd, nu, laikam, whatever. Same stories. Blēd, maks respekt čokiem. Kaut ko tādu uzcelt, izdomāt, organizēt, es nav klūles pilnīgi. Es tikai vērtēju ģip, savu viedokli, kā man bija tur atrasties, kas catering, ģip. To tā diena gan jau man bija hypes tur paskaitot un tā tālāk, bet ģip, tas nav tā kā, oh jā, es gribētu to vietu atgriezties, uz to vietu atgriezties un vēl paskaitot un uztaisīt noslēgt pa to hubu tagad. Atkal, ja es dzīvotu saldu, torčitu tur 3 reizes nedēļā, ziemā. Next. Ok, VF Indoor Skate Parks, re, kur viņš ir, Facebookā. VF, ak, Dievs, VF ir, VF. Viss, kas tur notika, bija amazing. Skatīties, ka mani homie tur skaito, bija fucking amazing vienkārši. Kas tur, jā, viens, pagaid, pasties, šī tur biks, vidiks. Kad šito skatos, man vienkārši asrīni birs, nu, tas ir epic vidiks. Atradiet VF Skate Park ripu. Tas ir tā kā fucking kaut kāds pīks, Latvijas skateboarda pīks vienkārši. Visi tur fucking tā atlaid, vienkārši nesalo reku trepnu meņu, stīvi, Rūģik, maziņš vēl. Rūģik tur viņu paņēmā, saka sponsorēt kaut ko, es tajā laikā, ķipa, tur bija viņa breakthrough, ķipa, māksliņš, vispār, VF, God. Jā, nekad. Slims čūks. Nu, laba ziņā. Kas skaters, crazy vienkārši. Nu, viss, kas tur notika, bija best shit. Nu, tiešām, es ļoti novērtu. Ko es, kā skaters, domāju par vēfuķi? Kā man tur bija skaitot? Tas ir pavisam cits stories. Lai uztaisītu dropinu šitā motherfucking quarterpipe, nu, man vajadzēja tur kādu mēnesi, man liekas, skaitot, lai es tā kā saņemtos, lai man būtu tā, ok, ķipa, es kā jau gribu to darīt, bet tāpat katru reizi atnākot, man bija tāds, blēd, atkal tas sūds, vai vienkārši ieskrieties uz to. Lai ieskrieties uz kaut ko, uz ko man pilnīgi vienalga. Man vajag iedropot tajā fucking Death Quarterpipe. Uz ko es tur ieskrienos? Uz fucking Aerogapu, ķipu, nu, lai ieskrietos šito reilu, nu, viņš bija bišķi pa augstu priekš manis. Es uztaisīju, man liekas, frontboard vai feeble, ķipu, nu, kaut kādu basic sūdu es tur uztaisīju, ķipu. Ot uz šito sūdu man nesties no tā Quarterpipe. Un nomirt vienkārši tur pa ceļam. No, thank you very much. Bet es tur esmu skeitojis. Man ir rekur mans vidīgs. Melanholija saucās. Rekur es grūzos pa vēfu. Nu, tas redz, norma. Norma. Nevar teikt, ka čokam besi tur, ja skaties vēl viens trīciņš. Tā kā, kaina ķipa, es tur skaitoju. Viss culture, viss, kas tur notika, cik difigā cilvēkus iepazinu, daudz ko darīju, ķipa. Kā skateparks. Sūds. Sūds, nu, come on, bļā, viens. Nu, labi, atkal man personīgi. Nekad mūžā negribētu tur vairāk skaitot. Es labprāt tur aizietu, jo tad pēkšņi es teleportētos uz aizietu paties, ka Frits skaitu, kā Edžu skaitu. Un es tikko aprakstīju jums to daļu, tā kā skatepark, tipa street daļu ar tu fucking quarterpipe un tu vispār ietrēšu, tipa. Tur ir vēl tāda bowl daļa, kura bija vienkārši maks sūds, tipa. Nu, tur, nu, plēns, es nezinu, ko tur fucking darīt vispār, kam tur vajadzētu. Mēs tur, tipa, flētu kaina skaitojam, tipa.
Bet tā kā, nē, sūds. Sorry, ķipa. Es negribu tur skaitot vairs nekā mūžā. Nu, paldies Dievam, man tas nav jādara. Alright. Plēns atkal kārtējs whatever skateparks. Ventspils indoor skateparks. Jo aizbazarējos nereāli ilgi, so tas būs čista whatever. Atkal tur priekš Madara, Edžuka. Viņi tur dzīvoja skaito. Best shit ever. Un tur bija kind of fun skaitot. Es arī biju tur. Tur bija tāda liela haba diezgan. Un, man liekas, tur sīks bija, ķipa, kaut 50 uztaisīju, tas bija kaut kāds tāds, what the fuck, tu kā, kaut kādu lielu hubu paskaitoju. Davai tālāk, turpināsim to ēru, ķipa, G-Team Tallinas iela. Paralēli VFam eksistē G-Team Tallinas iela. Ej, galīgi, vienkārši. Tas bija pirmais G-Team Indoors. Fucking best place. Uzreiz lieku. Best shit ever. Tur bija rīktīgi nice. Tas bija Kalns uztaisīja. Kalns ir tas pats, kā es, vēl frīkīgāk, pikīgāk skaters. Viņš arī VFCS nevarēja, man liekas, pēc viņš uzstāva to. Bija viss pieejams, tur bija viss skateriem, viss bija zems, angli, tipa, bankiem, lai, tipa, no banka uz ledžu, man liekas, te bija labākie. Manuprāt, tipa, labs angles bankam, funboxā ir tāds, kad ja gribi kickflip iekšā uztaisīt bankā, un tu actually jūti, ka tu tur lec bankā. Jo man šķiet, tagad taisa skateparkos reizēm tik lēzina uz bankus, tu uztaisi kickflip tajā bankā, tas kā flatā sajūta. Tu nejūti, ka tu kā kaut ko vispār izdarīji interesantu. Tu, man liekas, ielikt bankā ir diezgan laba sajūta skaitošana. Ka tu vari, tu zini, tu brauc kā vienā ātrumā, tu ieliec un tu pātrinies. Un, ja banks to var tev iedot, to sajūtu, tas ir cool. Un tad tur man šķiet bija tā. Un tad otrādi, kad tu lec ārā no tāda bankā, tu arī sajūti, ka tu paliec, viņš tev izmet augstāk. Un, piemēram, tur tas habinis nebija baigi augstas, un tie leģi, pie bankiem, bet tu, kā tu lecot, tu jūti, ok, tas banks man, palīdz uzliekt, un man ir vieglāk uzliekt, un es aizlidoju tālāk. Tas man personīgi tur nereāli, kā uzrunāja. Bija tāds pieejams, tur bija kaut kāds mini-boxiņi, roll-on grinding, parastais grindbox, cornerīts, tur mini-grass gaps, tur liels, tas sets, un tur bija vienkārši fun vizināties, tu varēja kaut kādu lainu, tur, zinu, no vienu galu uz otru, tur lainot, čiliņā. Man patīk skaitošana arī, kad tu vajag atspērties, actually pušot, kad tu sāc savu lainu, piemēram, throwdownu, un tu atspēries, un tu aizbrauc kaut kur, ka tev nav no plēns mājas jānobrauc dropina, lai sāktu skeitot. Man tā nav, neliekas skeitošana. Tas ir kaut kāds, nezinu, skatepark stuntman bullshit, priekš manis. Tad kā nebija, reizam tas jādara, jā. Piemēram, vefa tu, es nezinu, kura brīdi tev jāpušo, tu visu laiku, flowo tur kaut ko. Tas pilnīgs sūds. Best shit ever, tāds fucking blēns, pastamies ātri vidosu, Bikam bija ļoti labs edits. Protams, paskatīsimies, man tur ir triks, tāpēc mēs to paskatīsimies. Egons re, kur tur skeito. Kadreiz redzēju, ka Egons Vefa skeito? Nē, šis, ka Vefs ir sūds. Fucking Egons. Maģī. Boom. Bahurcevs. Fucking Milovs. Bahurcev, a.k.a. Milovs. Rekurēs. Skaitošanā. Šito, man liekas, first try uztais uz to lainu. Boom. Jā. Let's fucking go. Arī Rains bija fun vidzīgs. No turienes Park Raid. Man liekas, ka mēs bez mazai visu tā dienu iepazinamies. Tur Frits un Rob, viņus filmēja. Tur bija balīts visu laiku, kaut kas varējām pa nakti palikt arī hangot. Labs, šitais te Finiers arī, viņš tāds tait likās. Piemēram, Vefa skeitojot fletu, tajā bowl section, tas vienkārši pilnīgi beziedzīgi bija. Best shit ever. Nākamais skateparks. Es pārcenšos bišķi ātrāk šitam iziet cauri. Labi, un tāpat laikā, labi, izmetīsim ārā kaut ko, kas ir arī whatever, vēl viens Saldus indoor skateparks. Kas šito es likšu uz ok. Es jums parādīšu to skateparku. Tur patika, ka tur bija mini spines. Tur bija fucking mini spines. That's it. Kur tur stāv? Spine ir tāda konstrukcija, kur nav? Ir tīpaši mini spines. Zini, tu uzstāv kaut nārdu. Šis aizdraugājāt. Kaut fucking nāli debilu spine.
Priekš psihiem kaut kādiem. Uztaisīt minispaiņu. That's the shit. Mums vajag vairāk minispainus. Pastāst šitā. Fun. Boom! Nolikt big spin. Let's go. Cab. Izskatās nereāls sek. Nekur es trešu taisu. Es pat gribēju dzīvot tur un skeitot tos mainības. Es kvadrapāju par savu, bet tas ir cool constructions. Tipa, tāds tipa gaumīgs, man liekas. Viņu var papētīt. Tipa. Jā, tieši tā, zini, tipa, kas ir gauma, manuprāt. Tu kaut kā ar ko tu gribi palikt un ar to tipa, izpētīt un saprast un iemīlēties tā, tipa, un tur vajag laiku tam iedot. Spains ir kaut ko, ar ko gribas pačakarēties, un tāpēc šī ir gaumīga lieta. Šis arī kind of fun, tur bija tāda mini kornerīte, varēja pabīdīt kaut ko tur. So, ok, office. Šis, protams, viss šis huge flybox bullshit, tas ir poison, sorry, kam tas domāts arī, visu laiku liekas, ka tie fucking funboxi, flyboxi paņem tik daudz materiālu, tu vari uzcelt brands tik daudz, cik mazas foršas lietiņas no tā. So kinda cool parks, jā. Tā kā šis būs uz ok. Brands varbūt arī uz nice. Ja nebūtu tas flybox bullshit tur, tad office būtu nice. Tur vajag uzcelt, tāpēc, ka ne tikai skateri tur iet braukat, bet arī, tipa, fucking, BMXeri, tipa, my brothers. Runājot par BMXeriem, kas notiek ar Monster Parku? Monster Parka man ir divas versijas arī šeit. Ir pirmā versija, es nosaucu Monster Park Suits, un arī otrā versija, kur arī kaut kur, kā es jau noprātot, nav tālu no sūda. Bet atkal, mans par experience tur skeitojot, mans gabas, tipa style of skating. Tipa. Sāksim ar pirmo versiju Monster Parkā. Ak, Dievs, tas bija fucking insane. Man liekas, ka tas bija kaut kāda ziņā pirmais indoors Rīgā. Or something, tipa, kaut kas, tipa, tā kā, jo Monsters, Vefs un G-Team Stāles iela, viņi, tipa, man liekas, viena laika parādījās visi, tipa. Un kaut kā es atceros, ka mēs daudz gājām uz Monster Parku. So, Office Monster Parks bija gan jau pirmais. Un tas arī ļoti, protams, nozīmīga vieta. Tur sākās viss tā skateparka kultūra. Un, tā kā, man liekas, Mindwork Ramps tur sākās. Un, ķipa, no tā viss sāka augt. Un, tā kā, tagad ir nereāli dope, ķipa, daudz skateparki, betona skateparki, visu kaut ko. Cik es nezinu, baigi labi to visu historiju, bet man liekas, ka tas tur sākas un no tā sāka augt tālāk. So, kultūrai nozīmīga vietā, bez kuras daudz kas nebūtu. Liels solis Latvijas ekstrēmā vidē, ko nedrīkst un nevar aizmirst un noliegt. Mans experience tur. Tas flats bija tīrs vienkārši. Tas konstrukcijas, tur bija fucking fakti, tie banki, tipa korneri kaut kādi maksimāli huge atsaldēti, vienkārši kaut kāds plēns, tie haba vienkārši, galīgi, tur bija viss pilnīgi slimiķi. Pats pirmais rajons video pirms 15 gadiem. Первый монтаж от Район ТВ. Ir no tā fucking sūdā. Tas ir so fucking bad. Galīgi. Ķipa konstrukcijas, tas viss, ko tie eirogepi, fucking ir fun, korneri, ķipa. Frustrating shit, ķipa. Es nezinu, kāpēc. Man liekas, es izaugu skeitot Imantē, un tur bija fucking flats un box, ķipa, un tas, man liekas, man daudz skateboarding, ķipa. Un arī kaut kādi ir jocīgi street spoti, ķipa. Tāpēc, liekas, tu neskeitos street eirogepi. Tu neskaitos korneri. Tas ir tāds čista mākslīgs kaut kāds skateparku shit, tipa. Es nezinu. Varbūt, protams, var argumentēt to, ka es vienkārši nemoku to skaitot, bet man liekas, es to nemoku skaitot, tāpēc, ka man negribas to mācīt skaitot, arī man neinteresanti, cik man liekas, gives a fuck, tipa. Man liekas, ir aspekts ar to, ka tu, tipa, skateparkos tu ponto, tipa, jū, tu aizlidot tālāk, kaut kāda tāda, es nezinu, pontošanas, tipa, nezinu, besjāra tas. Ne, bet nice. Homie skato, visiem ir fun. Locations dirsā, skaitot sūdīgi, augsti, fuck that shit, tipa. Ofici iet uz sūdu.
Es jau visu teicu, ja, es apzinos, nu, tas ir svarīgi un daudz cilvēkiem dzīve izmainījusi šī vieta, bet skeitot tur nekādu mūžu negribētu vairāk. Nu, ņemiet vērā, tas arī, ķipa, viņš pārspīlēts vismazais, bet neuztveriet, nu, ķipa, personīgi. Bet, nu, mans viedoklis, šis ir mans viedoklis tikai. Nāks, davai uzreiz no par to Monster Parku citu versiju, ķipa, nozīmīga vieta cilvēkiem. Šeit bija kaut kāds vibes, te kaut kas tā kā salīdzinot ar VF, tipa līdzīgi, liekas, ka tipa viss huge, tur kaut kas tāds, bet tomēr tipa labāk. Man nebija tur arī baigi fun skeitot. Tas fuckingais Eirogaps bija milzīgs. Tur bija tie leģi, tie banki, nu, atkal priekš manis, tipa. Es skaitoju viņus, bet, nu, tā kā tas rails izskaties nice. Man cepīja skatīties, ka čoki tur skaito rail, viņš tas action proper. Tā, fuckingais switch flips iekšā Eirogapā. Maksimāli tik smooth. Boom! I love that shit. Best vienkārši čūki. Habu es vispār nekad mūžā neesmu aiztīs. Šī vietiņa, pastāvīgi gobina pedestrīs. Legend. Gang. Vietā. Kaina vajag kaut ko uz nice ielikt, un es ielikšu šo uz nice. What? Viss nokrešojas, un tagad viņš no jauna vajadzēs salikt, bet I'm back. Un, jā, kur es paliku, jā, īstenībā Monster Parks. Es likšu uz nice. Pēc. Nu, kaut kas tur bija, ķipa, atkal nebija my cup of tea, bet, ķipa, tā kā, kaut kas tur fucking bija, ķipa. Man kaut kāda sajūta, ka man tur vairāk patika. Man bija tur vairāk fun nekā VFā. Office. VFs čist sūds. Pēc tam G-Teams. G-Teams, moderna G-Team, Baldonas ielā. Man ir divas versijas ar rampiņām, visam habiņam, un tā versija, tā kā kaina jau ir otrā, jo pirmā bija tur uz tā galima fletā, ķipa, uz tā parketa kaut kā tur varēs, ka to es ignorēšu, tad es tevošu, ka tas neeksistē vispār. Bet šī versija, kas bija pēc tam, kur bija Unreal Tournamenti notika, kur tas Reņķis bija Rush Hour filmēju, ķip, un tā kā man šķiet, ka viņa visvairāk eksistē, ķip, mums grūti teikt, man nav faktu pārbaudīt tos faktus, bet tur bija kinda cool. Tur bija, nu, negluži kinda, tur bija actually cool. Kas, vai tur bija tikpat cool, kā GT Talents iela? Nē, nē. GT Talents iela best shit ever. Šis ir fine. Un, nu, diezgan labi, ķip. Man patika Eikstērs, man patika Habiņas. Tie banki, kas jau runāja par radiusiem, ķip, tie fucking banki nebija tik labi, ķip. Man nepatika. Personīgi. Viņi nemeta, viņu ielikt iekšā bija pointless, ķip, nebija kaivs nekāda pārāk lēzenes, ķip, manuprāt. Tur tā kā, man liekas, bez maz vai milimetrus atšķirība, un tas visu maina priekš manis. Jā, tas bija cool, karoči. Tas bija labs parks. Bet es viņu likšu uh, uz nice. Jā, nice. Tas bija nice. Kaina, man laikam cepīt tie street elementi, kur, viņi tur, jā, steiri, tipa. Es neesmu baigais steiru skaidrs, bet tas, tā kā, makes sense. Tas ir, tā kā, steiru. Street shit, tipo. Box bija fine. Mini ball corners tur bija arī kind of fun, tur ieskrieties varēja, ķipa. Fun, nice. Bet es nezinu, vai es tā kā baigi ilgojos pēc tā, jo tas, viņš parks nebija, man liekas, pabeigts līdz galam, tā kā tur bija viena karta, bet plāns bija vēl vienu uzlikt, tad moška tas būtu labāk fils, jo tur vienkārši tā kā tas viss bija random, ķipa, ka būtu skaitlis kaut kāda random shit, ķipa. Tālāk, G-Team, jauna versija, kura arī lēnām attīstījusies un mainījusies, un tagad ir arī pavisam savādāka, bet es tā kā pēc iepriekšējās, kas bija prosta flats, box, manipēts, un pēc tam kaut kas saka tur mainīties, bet sākot no tā un līdz šodienai, ja jums parādītu apmēram, kas tas ir, man ir vīdīgs. Šitais.
Kjorbs, fucking best shit ever. Tā arī lieta, ko man patika papētīt vienu ziemu. Būtu vēl spines, tu vispār dope. Mini spines, let's go. Tagad kā jau boring skaidrot ķorbu, bet tā ir ziemē, es vienkārši tā kā iemācījos daudz trikus, tas bija fun as fuck. Jā, šīs G-teams. Arena, G-team arena, vienkārši tas flats. Šis viss bullshit friča kuģis man nereāli cepīja, tipo, friča Titanic, nice, amazing shit, fun skatot, arī vienu ziemu pavadīju tur taisot slaidiņus bankā. Best shit ever, tas bija fun as fuck, žēl, bet tā konstrukcija, negluži pietrūkst, bet ja, man patika, viņu es izbaudīju viņu skatot. Ir nice, tieši tā. What? Stulps, trash, G-teams, Baldonas ielā, Offits nice. Nu īstenībā šeit arī ir secībā. Īstenībā, ja šitu var pamainīt bišķīt. Man liekas, ka tā būs labāk. Un nice. Nu, jā, Monster Parks ir beigās Offits. Šis jaunais G-teams ir niceāk nekā vecais G-teams. Un vecais G-teams ir Offits niceāk nekā Monsters, bet Monsters ir arī nice. Šeit, laikam, saldus dēļ spaina ir vairāk ok nekā kalna, tas pirmais indoors. Lefs Offits sūds. Offits ir sūds. Vai, nu, šeit ir vienāds sūds level. Nu, man liekas, ka Vefs ir vairāk sūds priekš manis, tāpēc, ka tas vēl arī bija krāsains sūds, un tāds tā kā, tas nav sūds, tas ir forši iepakojums, bet tas ir sūds. Monster Parks, tā pirmā versija vismaz vienkārši bija atklāta un tā kā, jā, blē, tu putekļains, galīgais flats. Nemēģināja būt labāk nekā viņa ir. Vienkārši bija sūds. Spots un Secret Skateparks viens. Izo. Interesanti īstenībā, vat šī ēra, ķipa arī Izo un Spot. Lietas, Spots eksistē ilgāk, Izo bišķi mazāk, bet viņi šobrīd vienā laikmetā ir. Un tā kā ir tāda, G-Teams ir tāds pa vidu, ķipa, šobrīd ar to jaunu remake'u. Tas vidīgs, ko mēs vēl skatījāmies, tas bija vēl tāds trešs G-teams, bet tagad vairāk un vairāk paliek tā kā zolīdāks. Tur tagad cilvēki nāk uz skate skolu un tur pieklājīgi izskatās. Un paldies, you know who, Krišjāns Kalvans, my man, un Izo, tāda reakcija uz kaut kādam, uz G-teamu, uz spotu, uz to visu un kaut kas. Nu, tā kā cita galējībā. Šobrīd G-teams pie vidus, spots ir ķipa tā kā tīra vieta, tur spots, Izo, Max, core shit. Visi fajn, visam vajag būt. Kur viņi stāv? Ko es domāju par skaitošanu? Spota baigi daudz nes. Nu labi, es esmu skaitojis. Kainam bija visu laiku, es tur atnāku, kaut kādu ziemu es tur gāju. Whatever, pat cik tur maksā, tas čisto whatever, ķipa, tas ir cits tēmats, tur ir, ķipa, cenas uzaugušas un tā tālāk, par to var nodarst, bet, nu, ja vajag viņiem to, tas ir fine, ķipa, es par to neko nekomentēšu. Man nekad nebija, ķipa, žēl samaksāt par skateparku, ķipa, apmeklējumu personīgi, ķipa. Tā spots, kā, tur man patika, kad es pirmo reizi atnācu un tas free section, ķipa, tas viss flats, man liekas, ka tas ir vienkārši revolutionary, ķipa, priekš manis tas bija tā kā. Beidzot viņiem dalēca, ko mums vajag. Tīpa, mums vajag to spēju, vienkārši mums vajag flatu, lietas, ko mēs varam bīdīt un katru reizi kaut ko jaunu izdomāt un tā tālāk. Un prostu boksi, tīpa, tas ir, man liekas, ka nenormāli parasti un viegli, un tas ir, manuprāt, īsts skateboards. Nu, tā kā tādas vietas notiek īsts skateboards. Radošums, kaut kas tu bīdi, kaut ko tu dari, tīpa, zini, simple shit, ķipa, simple constructions, tur nevajag savu savu kaklu, ķipa, nevar kaut stantus taisīt, tur rosti skeitot, ķipa, tas ir best shit, ķipa. Tas man pārsteidza pirmo reizi, kad es tur atnācu. Par to visu pārējo, ķipa, skatepark lietu, ķipa, kā jūs jau arī nopratat manu galvu, man pilnīgi don't give a fuck vienkārši. Tur ir kaina cool, ka tas garš rails ir, un čoki viņu skaito. Tas ir interesanti, man liekas, tāda unikāla konstrukcija, ķipa, savā ziņā. Vispārējais, tipā. I don't care.
Fucking, ja, A-frame, tipa, ir, fuck, why, tipa, tipa, tur ir rails, labs, smuks rails, tipa, down rail, un tur ir, tā kā, arī kikirits uz viņa, tipa, tā kā, I don't get that shit, tipa, es nesaprotu A-frame vispār jēgu. Tas arī kaut kāds, tas nav, tas tā kā rails uz leju, kind of street elements, tu vari uz ielas atrast, bet priekš kam to no banka, no kikera lekt uz reju. Es to loģiku tā, kā izskatās, viens no labākajiem LV vidikiem no indoor skateparka ever made, Jim Megamix. Čūps uztaisīja, labs vidiks. Boom! Pants šeit. Tur ir mini rampa. Es neesmu arī baigais minirampas entuziasts, so es dzirdu no cilvēkiem, ka, tipa, viņi ir lame, jo tur ir daudz flats or something, tipa, ne, whatever, tipa. Es varu paskaitot bišķi, tas ir vienīgā vieta, kur es skaitoju minirampu. Varbūt vienīgā vieta Rīga, kur actually ir minirampa, vai ne? Bet tas ir cits stāsts, man besī minirampa. Tāpēc ir. Spot man būs uz... spot ir ok. Nu, ķīpa. Varbūt arī nice. Spots ir nice. Spots ir nice. Tur var paskaitot. Tur ir fine. Un arī tas viss, kas, nu, kā es jau teicu par to flētu zonu, kā ir progresīva ideja. Un man liekas, ka vairāk to vajag iztenot. Arī ārā skateparkos. Šķiet, ka vajag vairāk ārā skateparkos arī ir tāds koncepts, ka ir flats ar kaut kādām mini konstrukcijām, ko var pārbīdīt un vienkārši pakruizot apkārt. Un blakus būtu kaut kāda vēl daļa, kur ir actual konstrukcijas un skateparku elementi. Es nezinu, kāpēc tā nav vairāk. Iespējams, iespējams, to grūtāk pārdot, kad tu tipi, cel skateparku kaut kur. Iespējams, kaut kāda, zini, pašvaldības pasūta, grib uzcelt skateparku, tad viņam vajag, lai tur ir tas actual izskatās pēc skateparka. Skateriem vienkārši vajag space. Tā kā muzejs, piemēram, muzeja vispār nekā nav, un tur viss skaito. Varēja būt kaut kāds tāds skateparks arī prosti flats ar pāris boksiem un kikeriem un reiliem un viss. Un cilvēkiem būtu hypes tur atrasties. Tāds, kur var kaut ko pārbīdīt un tā tālāk. Palika izolators, jā, izolators un spots, kā es teicu, uz viena laika atrodas un dažādas galības. Mans experience izolatorā atrasties sākumā, kad pirmo reizi tur atnācu pirms pāris gadiem, un es redzēju, kā tas attīstās. Nekad nevilka tur vispār skaitot, ja godīgi. Šķiet, ka pamesta rūpnīca tāds vibes ir tāds negluži mans, un tas flats man arī kaitināja, un liks, ka putekļains un kaina tumšs sākumā tur bija. Bet tā enerģija, kas tur ir un ko cilvēki tur ieguldījuši un kā viņi to vietu attīstījuši, ir apbrīnojami noteikti un mad respect cilvēkiem. Un tas, par ko izlotras tagad ir palicis šogad, tur ir daudz labāk. Nu, daudz patīkamāk atrasties tādiem, tipo, pusīfūt cilvēkiem kā es. Par ko izlotras ir palicis, ir amazing. Un visu cieņu tiem, kas to dara. Tur bija man patika, es tur gribu atgriezties un paskaitot vēl. Patīk tur tas garš boks, un tur kaut kāda volraida prikoliņi ir, tas corners ir chill. Tas arī, principā, viss, ko es tur esmu skaitojis. Reizēm tur vienīgais, ka tur vairāk cilvēki skaito, ka tu nevari varbūt vienlaicīgi tur kopā skaitot ar kādu, jo čoki taisa lainus tur visu laiku. Bet reizēm tāds vairāk haotisks sessions, ir arī ir fun. Un man liekas, ka tur es neesmu tādu piedzīvojis. Nu, bet es tāds sīkums. Izo ir nice. Liksim viņu augstāk pa spotu. Šeit īstenībā augstāk par Monster Parku arī. Fuck it. Monster Parks arī ir nice, bet Izo ir. Man šķiet, dēļ tā. Nu, labi, es dažas vietas vērtēju. Es principā vērtēju pēc savas skaitošanas tur. Nu, tāpēc, jā, laikam tas būs augstāk. Es īvērtēju pēc savas skaitošanas, un tā kā tā pēdējā versija Izo, kas ir tagad, man cepīgi. Es gribu tur, kā es jau teicu, atgriezties, un tāpēc tas ies augstāk pa pārējiem. Un palika vēl viens skateparks, diemžēl man te ir gļuks kaut kāds, man ir vairākas, bet palika Salaspils. Salaspils. Mm -hmm.
Salaspili daudz no jums varbūt nav piedzīvojuši, kas skatās šo video, bet tā puse gan jau ir. Salaspils ir pirmais indoors kinda, kur es esmu bijis, un amazing vieta, vienkārši milzīgs telts, kur ir super augsti, un, lai tur nokļūtu, vajadzēja braukt ar autobusu, pa ziemu iet, un tur mēs ņemam termosus un sviestmaizītes, paēst pusdienas, un pavadījām tur visu sestdienu vai svētdienu, kad mēs tur bijām sīkie. Super slīdens, super jocīgas kaut kādas konstrukcijas, laikam. Bet vai tur bija nice skaitot? Oh, jā. Vai es tur gribētu atgriezties un paskaitot vēl? Oh, yeah. Amazing shit. Tur bija mini gap chicks, tur bija banki. Nu, come on, bitch. Super kvalitāte. Māks dirsā. Tas boks bija cool, viņš bija ļoti labi izmērā. Tur bija cool, tur bija space, tur bija mini banki, tur mini gapčiks, mini habiņā. Nu, kaut kāds tāds brīvs vibes, un man tas cepīja, ķip. Un tas pie tā slīdē, nu, tur baigi slīdē, bet tu pieroti ar laiku, ķip. Un vienkārši arī tāda nostalģiska, labas atmiņas par to vietu. Un tagad būtu fun tur uzskaitot. Gabliks просто tur atlaida. Bum, redzēt šito. Jūs jau sapratat, kur es likšu Salaspili. It's best shit ever! Džitījums vai Salaspils pirmajā vietā Džitījums. Office. Tur es točni gribētu, es tur dzīvotu ziemā, ja būtu Džitījums. Tas. Labi, es noteikti pārspēlēju, ja visu laiku gribas kaut ko jaunu, gan jau man jau tur esmu pavadījis daudz laika. Kopumā es uzskatu, ka ir ļoti labs tierlists. Forši, ka vietas ir, forši, ka vietas mainās, forši, ka vietas aizveras un var pa viņam atcerēties un dod. Man liekas, ka tas ļoti labi ir, tā kā nav kāda stagnācija, ka viss, tā kā, ja kaut kāds no tām vietām vēl joprojām eksistētu, varbūt tas būtu jocīgi, tā kā pavadīt tur visu laiku. Zini, būšot jau tā kā pieaugušais cilvēks un tāpat braukt uz saļuku vai uz to džītīmu, kad tu tur bija teenagers. Tas būtu fakts, varbūt. Bet jā, katrai vietai sava nozīme, katrai vietai ir sava storija un ļoti svarīgas. Visas vietas noteikti svarīgas. Un atkal atkārtošu, tas vienkārši mans viedoklis, kā skaterim tur būt. Un principā tas visa ideja tapa man galva no tā, ka es gribēju pateikt, ka Vefs ir sults. Un es to pateicu. Bet, protams, Vefs nav sults, Vefs ir amazing vieta un kultūrai nozīmīgā vieta bija, bet man skeitot tur vienkārši. Nereāli besīgi. Tā kā tā, paldies jums par uzmanību. Tiekās!